Un turpināsim arī vēl kādu kultūras jaunumu. Kas kopīgs Rundālei un Liepājai? Dažs varbūt sacīs rožlaukums droši vien, gan tur ziet, gan tur, bet nē, mēs gribētu kaut ko skanisku šajā gadījumā piedāvāt, jo ir runa par Liepājas simfoniskā orķestra veikumu, rīkojot festivālu Liepājas skaņas Rundāles pilī, un tas risināsies jau šo sestdien, 5. augustā. Jā, bet šorīt runāsim arī par vēl kādu festivālu Rimbenieks, kas risināsies vairāk nekā divas nedēļas, un iedomājieties tik ar 10 dažādiem koncertiem Dienvidu Kurzemē. Un vairāk par to mums pastāstīs arī Liepājas simfoniskā orķestra mākslinieckais vadītājs diriģents Guntis Kuzma. Labrīt! Labrīt! Un čelu grupas koncertmeistars Klāvs Jankevits, kurš jau mums mazliet ieskandināja kaut ko no tā, ko ieskaidrā. Jā, bet vienalga, tas bija ļoti skaisti. Labrīt! Mr. Rundāl, tiešām varbūt gribam iesākt. Nu, vai tā Liepājā nepietiek, kur spēlēt? Lieliski, jā. Protams, mēs priecājamies vienmēr par lielo Dzintaru, taču vasarā mēs cenšamies drusku arī atstāt telpas. Un tā sadarbība ar Rundāles pili un ar tās apkārtni un dārzu mums jau ir 10 gadus. Un jā, tikko orķestrs atgriezies no festivāla Somijā, un tūlītās jau mēs rītā sākam gatavoties jaunajiem festivāliem. Un Rundālē šo sestdienu būs trīs, manuprāt, ļoti īpaši notikumi. Muzikologs Orests Cilabriedis ar filozofu Uldi Tīronu un mākslas vēsturnieku Imantu Lansmani iegrims tādās vēsturiskās un filozofiskās pārdomās par antīkās kultūras ietekmi uz klasicizma muziku un par pamatu ņemot Mocerta slaveno simfoniju Jupiters, arī mēs atskaņosim pēc šīs sarunas. Bet tā nebūs tikai saruna, jo mūsu muziķi, gan arfiste Elzebete Lāce, gan Reinis Lapa ir sagatavojuši muzikālas intermēdijas šai sarunai. Un pēc tam Pils Baltajā zālē simfoniskais koncerts, kur mūsu koncertmeistara Līga Baltābola atskaņos Brāmsa vijoļu koncertu un jau pieminētā Mocerta simfoniju. Un naksnīgais koncerts Pils dārzā, kur uzstāsies arī Klaus un mūsu pirmo vijoļu muziķis Gunārs Mūrnieks, un viņi atskaņos gan Baha, gan Britena muziku. Tāds gan iekškoncerts, gan ārkoncerts, gan sarunas vēl par mūziku. Tiešām tāda iegrimšana, nu, varētu teikt, gan pārdomās, gan laikmeta ceļojumā, vai ne caur mūziku un caur sarunām. Ļoti skaisti. Jā, nu, jūs minētie tie vīri, nu, tie tiešām var pamatīgi to diskursu. Es domāju, jā, izvēlētā mūzika arī skaisti. Tiešām, jā. Ja mēs runājam, Klāv, jā, jūs tiešām esat viens no tiem, kas piedalīsies gan Rundāles šajā koncertā, gan arī, es sapratu, pareizi, Berčī kvartetis, jā, ar ko muzicēsiet arī Rimbeniekā pēc tam. Kas vispār par šiem festivāliem, nu, kas ir tas enerģizējošais, tā maģija varbūt, ja tos vispār var likt vienā maisā? Varbūt tas ir pilnīgi dažādas stihijas, kā jūs to saskatāt? Es to nedaudz saskatu kā dažādas lietas, jo tomēr Rundālā ir vairāk orķestrāla mūzika, un, protams, tā ir tā vieta, kur notiek pasākums. Tā ir Rundāles pils, mēs visi zinām, kas ir Rundāles pils. Savukārt Rimbenieks ir vairāk izkaisīts pa lokācijām. Visi koncerti notiek dažādās vietās, nemaldos. Apturot faktiski visu Dienvidu Kurzemi, jā, 10 koncerti. Kas dangā sākums? Tur noteikti kaut kāda maģija arī, kā vienmēr gribas jau pajautāt, kāda tā motīva. No ar Kazdangu tieši pagājušajā gadu izveidojās ļoti tāda cieša sadarbība, tāpēc, ka viņi var piedāvāt lielu platformu, kur var vesels orķestrs uzstāties. Jo tikai daži no koncertiem būs pilni orķestra koncerti, tas būs pirmais un divi noslēdzošie, kur būs faktiski ne pilns orķestrs, bet tādas pūtēju serenādes, ja, liela tātad pūtēju ansambļi. Bet pārējie festivāla koncerti ir mazākās vietās baznīcās, pieņemsim Jūrmalciem tīklu mājā, kur muziķi ir gatavojuši kameru programmas. Mm-hmm. Tātad mazos sastāvos, nopat dueti līdz sekstetam, septetam, bet šādos sastāvos viņi ir gatavojuši programmas. Tāpēc arī mēs uzsākam Kazdangā, jo tur ir brīnišķīga vieta, kur mums uzstāties. Un noslēgsiet 20. augustā Rucavas baznīcā? Jā,
Tieši tā, jau manis pieminētā pūtēju serenāžu programma, ko es pats diriģēšu. Mm-hmm. Jā, manuprāt, divu nedēļu garumā tiešām krāšņas festivāls, kur visu spektru mūzika un dažos koncertos arī saplūšana ar videomākslu, piemēram, 19. augustā tīklu mājā. Dažus koncertus arī vadīs muzikologs Orests Cilabriedis, vairāk pastāstot arī par to mūziku. Un man liekas, ka arī ne tikai mūzika, bet arī šī iespēja apceļot Dienvidu Kurzemi un pabūt dažādās vietās, manuprāt, tā ir ļoti liela pievienotā vērtība šim visam festivālam. Un arī ne par vienu koncertu nav jāmaksā, visi koncerti ir apmeklējami bez maksas. Tas ir ārkārtīgi būtiski, es domāju, un kur, arī. Un kur cilvēki var redzēt visu programmu? Visa programma ir apskatāma mūsu mājaslapā LSO.lv, kur arī par katru koncertu ir neliela tāda maza anotācija, kas ir sagaidāms. Ļoti kāds labi. Kaut ko garšīgu var atrast arī šajās anotācijās. Klāva, jums ir līdz instruments nevelti. Ko mēs šorīt varēsim dzirdēt no jums? Tas būs kādu programmu pārstāvot? Tas būs tas, kas skanēs rundālē. Nakts koncertā. Tā būs pirmā daļa no Benjamin Britten, pirmās čēles svītas. Lūdzu.